Mēs ieklausīsimies vārdos no Mateja evaņģēlija 28. nodaļas. Jēzus piegājis klāt, tiem sacīja: Man ir dota visa vara debesīs un virs zemes, tādēļ ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā, tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis, un redzi, es esmu ar jums ik dienas līdz laiku beigām. Un apustuļu darbu grāmatā ir teikts: partieši un mēdieši, elāmieši un tie, kas dzīvoja Mezopotāmijā, Jūdejā un Kapadokijā, Pontā un Āzijā, Frīģijā un Pamfīlijā, Ēģiptē un Lībijas apgabalos ap Kirēni, un ieceļojošie romieši, gan jūdi, gan proselīti, krētieši un arābi, mēs visi dzirdam mūsu valodās, viņus teicam Dieva varenos darbus. Tie ir svēto rakstu vārdi. Svētā gara izliešanās vasaras svētkos, un šī gara izraisītā spēja mācekļiem runāt un izpausties tā, ka visi klātesošie to sadzird, runājam un teicam Dieva varenos darbus viņu pašu dzimtajās valodās. Šis notikums, šī pieredze, šis process ir auvaši ticis saprasts kā kristīgās baznīcas dzimšana. Kad mūsdienās attīstības procesu pētnieki runā par to, ka katra attīstība nozīmē ar vien pieaugošu izplešanos, sarežģītību un sīkāku sadalīšanos, tad kā reiz šīs ir tās trīs lietas, kuras mēs arī redzam vasaras svētku notikumā. Svētais gars izplešas uz visu radību, ietver sevī visus cilvēkus, radot tādu kopienu un draudzi, kurā ir tendence nevis norobežoties un sašaurināties, bet gan izplesties un atvērties. Svētais gars rada draudzi un kopienu, kurā ir tendence kļūt nevis vienkāršākai, primitīvākai un vienveidīgākai, bet gan daudzveidīgākai un sarežģītākai, iekļaujot sevī tos partiešus, mēdiešus, elāmiešus un visu pārējo vasaras svētkos kopā sanākušo kompāniju. Mēs dzirdējām, ka Kristus saviem mācekļiem pavēlēja sudināt evaņģēliju visām tautām. Tas nozīmē visām realitātes uztverēm, visām apziņas attīstības pakāpēm. Svētais gars rada draudzi un kopienu, kurā gars izvajās uz katru cilvēku, uz katru no tiem ir rakstīts. Tas nozīmē, ka garīgā pieredze kļūst aizvien sazarotāka. Tā nepieder kādai vienai grupai vai citai. Tā skar katru atsevišķi. Izradzēts kļūst katrs cilvēks pats, nevis tikai kāda īpaša tauta vai kāda īpaša grupa. Līdz ar to visnotaļ viegli ir iespējams secināt, ka vasaras svētku notikumam ir vistiešākā saistība ar izaugsmi un attīstību. Baznīca dzimšana ir izšķiroša cilvēces garīgās attīstības robežšķirtne. Spēja atvērties cilvēkiem, kuru dzimtajās valodās iepriekš nerunājāt, kuru domāšana un realitātes uztveri bija mums sveša, spēja runāt un izpausties tā, kā arī svešie un citādiem mūs piedzīvo kā savējos, šīs spējas parādīšanās nozīmē vienu soli uz priekšu cilvēces un katra cilvēka attīstībā. Svešo un svešā iekļaušana, jo kas gan cits tie bija kā visa tā kompānija, kur jau kuro reizi mēs šajos pēc vasaras svētkiem nākošajos dievkalpojumos lasam tos partiešus, mēdiešus, evāmiešus, tur no Kapadokijas, Pontas, Pamfīlijas un visur kur. Kas gan cits viņi ir kā ne svešie
un svešādie, un viņu iekļaušana ir neatņemama vasaras svētku attīstības daļa, jā, varbūt rezultāts. Baznīca dzims tad, kad tā spēj sevī uzņemt un runāt tā, ka arī svešie to sadzird kā savējo. Tā patiešām ir jauna veida kopiena un draudze, kāda vēl nekad to vaik nebija bijusi, un manuprāt, šāda kopiena un šāda draudze ir manuprāt vienīgā, kas spēj nest un akumulēt 21. Gadsimta mestos izaicinājumus un krīzes. Taču patiesībā baznīca dzimšana sākas nevis svētkos un pūlī, nevis tur, kur visi sapulcējušies kopā, bet daudz agrāk, daudz agrāk. Nevis tur, kur es jau satieku tos partiešus, mēdiešus un elāmiešus, bet tad, kad baznīca dzimst vai nedzimst manī. Jo vispirms šie partieši, mēdieši un elāmieši un visi tie pārējie ir nevis kādi cilvēki ar miesu un asinīm man ārpusē, bet dažādas pretrunīgas, viena otru nesaprotošas daļas un aspekti manī. Kad mēs sastopamies ar svešo, kas nāk no ārpuses, piemēram, kad mēs saduramies ar bēgļiem no citām kultūrām, reliģijām un pasaules uztverēm, kas mums svešas, tas, ko mēs darām, ir tiešām veidā saistīts ar to, kā mēs sastopamies ar to, kas mums mūsos pašos ir svešs. Svešais, nesaprotamais, bēgļi, nesaprotamais, biedējošais, konfrontē mūs ar to, ko pazīstamais psihologs Kārls Gustavs Jungs apzīmē ar ēnu, šo arhetipu, par kuru mēs vairāk runāsim un dažādā veidā piedzīvosim šogad draudzes nometnē Ķečos. Kad iesiet ārā no baznīcas, pie durvīm ir plakāts, izlasiet par draudzes nometni. Tur mēs par ēnu runāsim daudz vairāk. Tad, kad mēs sastopamies ar svešo, mūsos uzjundī bailes, tieksme aizsargāties, pamostās tieksme vērtēt un tiesāt, vai emocionāli pārspīlēt reaģēt. Un šīs reakcijas saskaņā ar Jungu var izprast kā mūsu katra paša projekcijas uz ārpusi, patiesībā neapzinātās un nemīlētās mūsu katra personības daļas, tas, ko mēs esam novieguši un ienīduši sevī, mums piepeši to redzams citos cilvēkos, un mēs tās uztveram kā kaut ko apdraudošu, biedējošu, tumšu, grūtu, dažkārt par demonisku. Wikipēdējā par ēnu ir nodēvēts tas, kas cilvēks negrib būt. Katru vajā viņa paša ēna, un jo mazāk tā ir apzināti integrēta cilvēka personībā, jo tā ir melnāka un biezāka. Jo redziet, ja mēs kaut ko apzināmies, kaut vai ļoti kaut ko nepatīkamu, mēs tomēr, ja apzināmies to, spējam kaut ko ar to darīt, to koriģēt. Mēs vismaz varam saprast, par ko ir runa. Taču, ja kaut ko mēs neapzināmies, tad tas ir apspiests un izolēts no mūsu ikdienas apziņas, un mēs ar to neko nevaram iesākt tā vienkāršā iemesla dēļ, ka mēs pat nezinām, ka tas ir. Taču ēna nav paslēpta pilnīgi, lai cik ļoti mēs to neapzinātos, vienmēr pastāv risks, ka noteiktos apstākļos, vai ja mēs esam to apzinājušies un tomēr esam nevērīgi, ēna var piepeši izvausties no tā krātiņa, kurā ielikt. Un vai ko mēs darītu, vai kā mēs pūvētos, vai kā censtos to apzināties un ar to strādāt, vai izliktos, ka tai nav nekādas nozīmes, nekādas sakara vispār ar mums nav. Tik un tā tā ir. Tik un tā tā ir visu dzīvi un bieži sagādā mums galvas sāpes. Jungs saka, ēna ir tas viss, kas tu gan esi, bet nekādā gadījumā negribi būt. Tāpēc visa šī vasaras svētku kompānija, tie partieši, mēdieši, elāmieši un pārējie, tas viss ir kā realitātes atspoguļojums. Iedomāsimies viņus kā dažādus mūsu personības aspektus. Daži no viņiem mums patīk, daži mums simpatizē, ar dažiem mēs identificējamies, bet daži mums šķiet nepatīkami, traucējoši, satraucoši.
Taču viņi ir spoguvis, un spoguvis jau nemelo. Tas tikai rāda to, kas ir. Un baznīca var dzimt tikai tad, kad tā uzņem sevī to, kas ir. Nevis, ko tā grib, vai kas tai patīk, vai saskan ar kādiem iepriekšējiem pieņēmumiem un kritērijiem. Baznīca dzimst tad, kad tā uzņem sevī to, kas ir, to realitāti. Spogulis vienkārši rāda mūsu seju, kāda tā ir. Un tāpēc atvērta un iekļaujoša kopiena, kas arī ir patiesas baznīcas definīcija, var veidoties visbiežāk tikai ar atvērtiem un visus savus personības aspektus iekļaut sevī spējīgiem cilvēkiem. Un kamēr negatīvais tiek nevis atzīts, bet noprojicēts tālāk uz partiešiem vai mēdiešiem vai spitālīgajiem vai muitniekiem vai sievietēm un citiem, kas apdraud mūsu šķīsto vienību, kopiena un draudze var būt tāda vai citāda, bet tādā dziļākā nozīmē viņu vēl nav īsti kristīga kopiena. Kamēr ir kādi, kurus mēs atrodam par iespējām, kaut vai tikai teorētiski, sist krustā, tiešā vai pārnestā nozīmē, mēs joprojām, kā jau runājām, ar vienu kāju tā riktīgi stāvam vecā derībā. Bet tikai tas, kurš iztur spogulī redzamo un nenovēršas no savas nenopūderētās un nepiekrāsotās dvēseles sejas, tas atveras tam, no kā iepriekš labprāt novērsās. Un tikai tad, kad no spitālīgajiem muitniekiem, grēciniekiem, visiem šiem partiešiem, mēdiešiem, evāmiešiem, kuru valodu esam aizmirsuši un nekad neesam gribējuši pat dzirdēt, mēs nevis novēršamies, bet tos apkampjam un skūpstam, tad arī dzimst tādas attiecības un tāda brīnumaina kopiena, varena kopiena, kura spēj iekļaut sevī arī biedējošo, satraucošo, neskaidro un nezināmo. Un man ir pamatotas bažas, ka 21. Gadsimtā bez šādas kopienas laikam neiztikt. Vai nu šāda kopiena veidosies un izplatīsies, vai arī nebūs labi. Taču šāda kopiena jau ir sākusies. Sen. Kristīgajos vasarsvētkos. Un te ļoti īpašā veida atklājās tas kristīgās baznīcas unikālais uzdevums tieši šī laikmeta sabiedrībai būt par to, kas pirmā liecina par atvērtību un spēju veidot cilvēci, kura mācās sadzīvot ar visiem, kura ietver sevī visus. Baznīca, kas pati no pašiem saviem sākumiem ir dzimusi kā kopiena, kurā svētais gars nāk par visu radību, kura grib visus iekļaut. Viņa sevī nes šo sēklu, pat ja kadreiz tas ir apkvāts ar viskaut ko citu, bet baznīca vienmēr nes sevī šo sēklu, kas par šādu kopienu var izveidot, izaudzēt visu sabiedrību, visu cilvēci. Un tāpēc pasaulē, kurā ar vienu vairāki tīpaši tagad sāk dominēt citu atstumšanas, tiesāšanas, vērtēšanas gars, pasaulē, kur bieži vieni iestājas par kaut ko vienu un citi agresīvi novied citus, kur pasauli radikalizējas, varbūt baznīca, varbūt tas spēks, kas runā un izpaužas citā garā, kur tā atšķiras no šī pasaules gara un sludina citu. Svēto garu. Taču es neesmu drošs, vai tā notiks. Jo, redziet, mīlēt jau ir ļoti grūti. Mums kādreiz ir grūti mīlēt savējos, kur ne vēl svešos. Un kad mums saka, jums jāmīl tie un tie, un arī šie muitnieki un tie grēcinieki, to ir ļoti grūti aptvert. Un pat, ja mums kaut kā izdodās to aptvert, ziniet, mīlestība jau nav tāda prāta vieta. Tā ir rīcības, uzticēšanās, attieksmes lieta. Vienkārši laikam Kristus mīlestība ir ļoti, ļoti liela, un mēs neviens vēl neesam tik lieli. Un tas nav nec slikti, nec labi,
Tā tas vienkārši ir, un mēs varam tikai samierināties, ka mūsu augums, arī dvēseles augums šobrīd ir vienkārši tāds, kāds tas ir. Pieņemt un samierināties ar to mēs varam. Nav jau cita varianta. Taču tas, ko mēs nedrīkstam, ir izpausties tā, it kā mēs būtu vēl mazāki nekā esam. Jā, mums ir grūti mīlēt. Grūti. Taču šis šķērslis arī izaicina mūsu garīgo izaugsmu, mūsu ticības izaugsmu. Tieši šis grūtums ir tas, kas aicina mūs augt, arī mīlestībā. Kad šodien baznīcā te bija laulības, es teicu, ka precēties vajag lielā telpā, nevis kādā šaurā kabozītī, tāpēc, ka mīlestība ir tik liela, ka viņai vajag lielu telpu. Un šī lielā telpa mums atgādina par to telpu, kura patiesībā ir mūsos, bet mēs viņā jūtamies vēl tik ļoti maziņi, jo mīlēt ir grūti. Taču, ja mēs kaut vai to saprotam, ka ir grūti, ar to mēs varam kaut ko darīt. Apzināties, ka kaut kas mums ir grūti, ka ir kādi, kurus mīlēt un pieņemt mums ir grūti, tā ir laba zīme. Ja ir kāds reizrēķins, kas mums vēl neiet, tad mēs taču varam to mācīties. Bet ja mēs vispār nezinām, kas ir reizrēķins, tad mums šķiet, ka mēs ļoti labi mākam rēķināt un visu saprast. Un ja kāds te kaut ko nesaprot un nemāk, tad tie ir kādi citi, bet ne mēs. Ziņa, ka kaut kas mums ir grūti, ļoti laba ziņa. Vēsts, ka mēs kādus nespējam mīlēt, ļoti laba ziņa, jo tad mēs varam mācīties spēt. Nevis dzīvot ilūzijā, ka visu jau mākam un viss ir brīnišķīgi. Tad, kad mēs ieraugam spogulī to, ko nespējam pieņemt un sevī mīlēt, tas ir liels solis uz priekšu, kaut arī mēs paši nemaz tā nejūtamies, jo mēs jūtamies slikti. Iepriekš, kamēr mēs to neredzējām, mēs jūtāmies labi. Tagad mēs jūtamies drausmīgi, jo mēs redzam, kas mums ir grūti, ko mēs nespējam. Un vēlreiz, paradoksālā veidā šī jušanās drausmīgi ir liels progress. Nebaidīsimies dzīvē no brīžiem, kur mēs jūtamies drausmīgi. Jo mēs esam ieraudzījuši to, kas mēs nekādā ziņā negribam būt, bet tomēr esam. Un mēs sākam tam tuvoties un to iepazīt tuvāk. Šo savu krātiņā ieslodzīto mežonīgo dvēseles bērnu. Varbūt vienam no mums krātiņā tas ir ielikts tāpēc, ka viņš bija pārāk nekontrolējams un pilnīgi vai traks, un kur no ar tādu bērnu var sabiedrībā rādīties, ar tādu dvēseles bērnu, kurš visu ķer un grāb bez prasīšanas, skandalējās, citu saukā par stulbiņiem, nedod Dievs mums tādu dvēseles bērnu. Un vai viņš netraucētu mūsu ieturēto ancukos ietērpto dzīvi, mēs ielikām viņu krātiņā, noglabājām dziļi savos dvēseles apcirkņos, Nosaucījām rokas un teicām, tagad ir labi mana dvēsele, ēd, dzer un atpūties, nu ir miers. Bet miera nav. Jo dvēseles bērns nav izgais, ēna nav izgaisus, tikai krātiņā. Nu vai arī citam, piemēram, dvēseles bērns vai ēna ir krātiņā tāpēc, ka tas ir bijis pārāk slings. Tad, kad bija jāstrādā, jāpild pienākumus, viņš slaistījās apkārt šis dvēseles bērns, ignorēja termiņus, uzdevumus, noteikumus, traucēja mums būt čakviem un izpildīgiem darbu rūķiem, un tāpēc mēs viņu ielikām krātiņā vai svinko tur. Bet ar to jau svinkums nav zudis, tas ir tikai krātiņā. Nu, arī kādam citam dvēseles bērns, ja bērna ir krātiņā, tāpēc, ka šis bērns bija pārāk migtsirdīgs, pārāk tāds maigs un iejūtīgs, un kavēja doties uzbrukumā pārspēt ienaidnieku, uzvarēt cīņas, jo viss šīs izšķirošās lietas kavējuši, viņš ar savām rūpēm par ievainotajiem, lasīja tur kaut kāds puķītis un žēloja tos, kas nebija tikpat stipri kā mēs. Un tad mēs viņu likām krātiņā, lai lasa puķītis tur, bet mums ir vīru lietas un vīru darbi, nevis kaut kāds bābu štēles. Bet vēseles bērns vēl nekur nepazūd, tikai krātiņā ielikts. Līdz vienam brīdim mēs iztiekam bez sava krātiņā ielikta dvēseles bērni vai ēnas. Mēs augam bez viņa, ir labi.
Bet nāk stunda, un varbūt viņa jau ir klāta, kad augšana vienam pašam apstājas. Cilvēks vai zināmam brīdim aug viens, pats. Tāpat kā Dievs šo pasauli zināmam brīdim rada pats. Un tad vairs nē. Un tad ir tā. Vai nu mēs tālāk augam kopā ar savu dvēseles bērnu, vai arī sākam mirt. Jo tikai ar viņu kopā, kopā ar savu dvēseles bērnu, ar savu ēnu, mēs varam nonākt pie savas patiesās būtības, kas slēpjas aiz tā, kas mums ir viss grūtākais. Kristus vienmēr slēpjas aiz tā mūsos, kas ir viss grūtākais. Kas slēpjas aiz tā, kur mēs krītam, kad esam postā un krīzē. Jo Kristus vienmēr ir un paliek krustā saistais. Un tāpēc mēs pie viņa nevaram citādāk, kā tikai caur krustu. Caur savu krustu, caur sava krusta nešanu. Un savu krustu mēs varam panest tikai kopā ar savu dvēseles bērnu. Jo viņš, tas krātiņā ieviktais patiesībā, ir mūsu īstais spēka avots. Tikai ar viņu mēs kļūstam patiesi pieauguši, muskuļaini, izturīgi, lai dotos ceļā uz mūsu patieso būtību. Kristus ir tur, aiz un iekštā cilvēka, kuru mēs nespējam pieņemt un mīlēt. Viņš ir tajos, kurus mums vēl ir jāmācās izprast un pieņemt. Viņš ir tajos un vēl arī pavisam tajos, bet, ziniet, mums nav viss jāizdara vienā dienā. Varbūt jau kaut kas bija jāizdara vakar. Ar to tad mēs arī varam sākt. Un šajā ceļā mums nenokā nav jābaidās. Jo viss ir ļoti labi. Dievs ir te un ar mums. Viņš pats ceļ savu valstību. Viņam pieder šī celtne. Viņam pieder šis būvlaukums. Tikai viņš to ceļ kopā ar mums. Un vai arī mēs šajā būvlaukumā, šajā celšanā, bieži esam, ziniet, kādi, atcerieties to no filmas operācija, tas šurika audzināmais uz sutkām atsūtītais vīrels. Kādreiz mēs esam tādi kā viņš. Bet atcerēsimies arī to, ka tā filmas gaisotne nebija tāda ne ļauna, ne tiesājoša, bet gan tāda gaiša, cerīga, drīzāk komiska, smieklīga. Tāds varbūt arī ir Dieva valstības būvaukums. Daram, ko varam, ko nevaram, to mācamies. Ko nesaprotam, pie tā sēžam tik ilgi, līdz sākam saprast. Kā katrā skolā. Jo pasaule nav nekas cits kā skola, kurā mēs mācamies dzīvot viens ar otru, kā ar savējiem. Āmen.